Saimas atbalstītās izmaiņas veterināra medicīnas likumā paredz, ka ar mikroshēmu jāapzīmē un jāreģistrē būs ne tikai suņi, bet arī kaķi un mājas seski. Kaķi īpašnieki izrāda interesi, īpaši par tiem dzīvniekiem, kas staigā ārā. Ierodoties uz klīniku, uz kādām operācijām, tad arī mēs tā kā cilvēkiem apjautājamies par to, ja tie dzīvnieki iet ārā, mēs tā arī rekomendējam varbūt uzreiz anestēzijas laikā to dzīvnieku sačipot. Zemkopības ministrija pat laban gatavo sarakstu ar kaķu kategorijām, kuri obligāti būs jāčipo. Pašlaik paredzēts, ka tie būs kaķi, kuri staigā ārpus īpašnieka dzīvokļa vai īpašuma teritorijas, kaķi, kurus izmanto pavairošanai, kaķi, kuri tiek izmantoti izstādēs un citos publiskos pasākumos. Čipoti tiks arī visi tie mīluļi, kas būs nonākuši patversmēs un ievesti no ārzemēm. Prasība attieksies uz kaķiem, kurus atstāja dzīvnieku viesnīcās, kā arī tiem dzīvniekiem, kas tiek pārdoti, uzdāvināti vai vienkārši adoti. Mēs arī gribētu aicināt un atgādināt cilvēkiem, ka tikai apzīmēšana ar mikroshēmu nedot jums tiesības kaķi laist ārā brīvi pastaigāt, ja tas nav sterilizēts. Klaiņošana, nekontrolēta vairošanās un pārpildītās patversmes ir galvenais iemesls, kāpēc bija vajadzīgas izmaiņas, komentē Zemkopības ministrijā. Pat laban iedzīvotāji aktīvi čipo savus četrkājainos draugus. Tiešām diezgan neticami, bet ir pastiprināta, teikšu, tā interese. Ja? No tie, kas jau seko visam līdz, tie noteikti gribētu nākt, un ir, nu, mums ir palielinājums vismaz reiz divi. Kopš Saeimas balsojuma 14. martā apzīmēts un reģistrēts ir 1651 kaķis. Pagājušā gada analogā laika periodā tie bija 528, jeb 3 reizes mazāk kaķu nekā šogad. Iedzīvotāji aicināti nekavēties ar savu mīluļu čipošanu, jo pārejas periods jau ir iestājies. Caur administratīvās atbildības likumu kontrolējošām institūcijām ir dota iespēja uzdot īpašniekam pienākumu vai, piemēram, 10 dienu laikā vai 2 nedēļu laikā veikt apzīmēšanu reģistrāciju, un tad par šo neizpildīto pienākumu ir iespēja piemērot naudas sodu. Ministrijā norāda, ka ir gūtas mācības no suņačipošanas procesa. Tādas kļūdas, kas bija attiecībā uz suņiem, apzīmēja, aizmirsa piereģistrēt. Kopš 2022. Gada apzīmēt un reģistrēt dzīvniekus var tikai praktizējoši veterinārā ārsti. Artūrs Olševskis, Māris Jurgensons, Māris Justs, Ivor Žepickis, Latvijas televīzija.